Rakstniecības un mūzikas muzejs 2020. Gadā ir ieguvis divus unikālus mūzikas instrumentus. Lūk, es šeit stāvu pie viena no tiem. Latvijas meistaru būvētā pianīna, kur autors ir Karls Julijs Auls. Aula ģimene ir cēlusies no Zalves tagadējās, toreiz Lielsusējs. Galdnieka ģimene un trīs brāļi bija metušies savā laikā, 800. Gadu sākumā, jau uz klavieru būvniecību. Vispazīstamākais no viņiem ir Ludvigs Teodors Auls, kurš arī nodzīvoja ļoti ražanu un ilgu mūžu. Un ir iemūžināts pat mazās ģildes vitrāžās, bet viņa brālis, Karls Julijus Auls, tas ir pirmais viņa instruments, ko mēs esam Latvijā atraduši. Un es neesmu apzinājis nevienu citu instrumentu Latvijā ar šā meistara vārdu. Tā kā šis instruments savā ziņā ir vienīgais un, var teikt, pat unikāls. Gribas uzsvērt speciāli šā instrumenta, vēl nerestaurētā instrumenta, unikalitāti ar lielisko izskatu, kad šeit ir daudz piestrādāts tieši izskata ziņā, ar intarsijām piepildīts. Tā kā var uzskatīt, ka šis ir ļoti greznas un patiešām ļoti simpātisks un ļoti vecs instruments. Varbūt viens no arī tādiem pianīnu pirmsākumiem vispār Latvijā. Instruments ir pēc mūsu aprēķiniem būvēts aptuveni ap 1860. Gadiem, jo Ludvigs Teodors Auls, viņš ir dzimis 1812. Gadā un nav nodzīvojis savu vecākā brāļa ļoti garo mūžu, kurš jau pāri 80 gadiem nodzīvoja. Viņš aizgāja, viņš saulēja jau 1866. Gadā. Tā kā jārēķina 68. Gadā, es atvainojos. Tā kā rēķinām, ka viņš tiešām ir taisīts ap 1860. Gadiem, kad pianīns faktiski tikai tā īsti sāka Latvijā ieviesties. Par šo klavieru vecumu liecina pirmkārt šīs te robotās maliņas taustiņiem, jo tādas Latvijā sevišķi daudz bija reāli. Visi meistari tajos laikos tieši ar sādiem taisīja kaut kur līdz apmēram 55. 60. Gadiem. Jau vēlāk taustiņu maliņas jau palika taisnas, tika taisītas, un tie jau ir vēlāk gadu taisīti. Arī intarsijas uz šo te dēlīti liecina par ļoti izteiktu vecu meistaru, koku meistaru tieši darbu. Interesanti par šo te dekoru priekšā, ka mēs atradām vēl vienu ļoti lielu līdzinieku Pēterburgas meistara Genča darbos. Burtiski ļoti līdzīgs veids ir arī šis te pats priekšējais panels. Meistars Genč strādāja Pēterburgā 60. Apmēram līdz 90. Gadiem. Un šāda tipa arī viņam ir sastopams pianīns, kā liels retums Krievijā. Klavierbūvi Latvijā praktiski ir ļoti maz pētīta. Faktiski vispār nav līdz šim pētīta un apzināta. Un faktiski ziņas nekur, ne internetā, ne literatūrā nav. Izņemot vienīgais, kur var smelties šos te informācijas par šiem te instrumentiem, par būvētājiem, ir līdz šim zināmā mūsu vecā literatūra avīzēs, mūsu bibliotekās, kas ir pieejama. Tas ir vienīgais pašlaik tāds nopietni zināmais avots instrumentu būvē.
Arī šis tas kādreiz ir pieminēts arī baznīcu grāmatās, kur ir pierakstīts, ka tāds un tāds instrumentu meistars vai būvētājs vai fabrikants precās vai laulājās vai viņam piedzimst bērni. Tur visur ir pierakstīts, ka lūk šāds un tāds meistars to ir darījis. Citur nekādas informācijas Latvijā nav. Tā kā mūsu muzejs praktiski tikai ir sācis šo te pētījumu daļu.